Latvijas Mākslas akadēmijā tikko beigušās studentu mācības skatis. Strauji tuvojas diplomu darba aizstāvēšanas laiks, tāpēc tur atklātā retrospektīvā izstāde ir tieši laikā un vietā. Mākslas akadēmijā apskatāmi bijušo studentu diplomu darbi, kas tapuši sākot no 1947. Gada. Akadēmijas aulā bija arī Andrejs Volmārs. Laiks pēc otrā pasaules kara latviešu mākslā ir bijis pretrunīgs un sarežģīts. Tomēr šajā procesā ir saredzama likumsakarīga attīstība. 50. Gadu realistiskā impresionisma optimisms, skarbais stils, tā saucamās franču grupas minimālisms, 60. Gadu racionālisms un geometriska stilizācija, kompozīcijas latviešu glezniecības klasiskajās tradīcijās, 80. Gadu monumentālās glezniecības renesanse, latviešu neoklasicisma aizsākumi, 90. Gadu spilgtā, dekoratīvā, bet saturiski pasaklā krāsainība. Protams, te ir arī Mākslas akadēmijas pasniedzēju diplomdarbi. Retrospektīvās izstādes konteksts, latviešu mākslas kopējās laikmeta tendences un Mākslas akadēmijas vēsture. Vai te ir tādi autori, kurus mēs tā kā pazīstam, bet pastoties viņu diplomu darbu, mēs sakām, oi, redzi, kā viņš ir mainījies? Es domāju, pa man arī var to teikt, jo man tur ir figūras un tur ir zirgs. Un tā, un es domāju, ka jā, var pateikt, varbūt Brasliņš arī pamainījies, arī Zariņš, es domāju, jā, nu, Tabaka arī. Un, nu, principā, tas ir tie darbi, no ar ko tas jaunais cilvēks pabeidz akadēmiju, pēc tam viņam tas lielais dzīves ceļš. Un cilvēkam jāmainās. Man diplomdarbs arī tagad mazliet izraisa smaidu, jo tie bija vēl tie laiki, kad piestādot skicis uz diplomdarbu, tomēr komisija rekomendē, ko jūs taisīsiet un ko nē, un kas būtu labāk priekš jums. Un līdz ar to man sākotnēji iecer, kas bija grupas portrets, kaut kas līdzīgs kā Māja Tabaka savulaik taisīja. Man tomēr ieteica šo variantu, un es viņu tā, cik nu mācēju, izpildīju. Jums pašlaik jāgatavo diplomdarbs, jāglezno. Ja jūs skatāties šos darbus, kurš stils jums būtu vistuvākais, un kā jūs gribētu līdzīgi? Nu, man pašlaik no šiem vislabāk patika Henriksona diplomdarbs, jo viņš tāds brīvs. Un arī es viņu visvairāk pašlaik esmu redzējusi, jo viņu gaitenī restaurēja. Īpaši izcila darbi, par kuriem es varu priecāties, tie ir Induļa Zariņa un Borisa Berziņa, kur ir bieza faktūra. Var teikt, ka pat arī līdzīga krāsa izjūta, spēcīga un ļoti veiksmīga darba. Vēlos arī atdarināt savos darbos, ko tādu, bet nu... Šā gada absolventu diplomdarbi būs apskatāmi Rīgas mākslas telpā. Andrejs Volmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.